Latviešiem ir senas un spēcīgas pirti iešanas tradīcijas. Popularizējot latviskā spirts kultūru, Rēzeknes novadā notiek pirmais pirts festivāls Latgalē – Ozo pēriens, apvienojot pirts meistarus, masierus un skaistumkopšanas speciālistus. Viņu zināšanas var smelties kā lekcijās un meistarklasēs, tā arī pirti uz lāvas, un vairāk stāst Latgales kolēģi. Ar uguns rituālu atklāts pirmais pirts festivāls Latgalē Ozola pēriens, kas norisinās Rēzeknes nodabēkšu ciemā. Iekurtajā uguns, kurā liesma tiks uzturēta visa festivāla garumā, simboliski dodot spēku pirts meisteriem, interesentiem, kā arī pirts gariņam. Apvienojot pirts rituāls ar skaistumkopšanu un masāžām, šīs festivāls ir gara un ķermeņa harmonijas svētki. Mums ir gan pirtnieki, gan masīri, gan jogas speciālisti, masāžas un tātad pirts procedūras nebeidzas ar vienu vārdu – masāža un pirts. Tur ir arī ļoti, ļoti daudz viskaut kas interesants. Pirtnieki ir atbraukuši ar tādām procedūrām, teiksim, kā tīko, alus, pēc alus gatavošanas iegūtas drabiņas vēl slapjas. Latvijā ir spēcīgas pirts tradīcijas, tomēr gadu laikā ir mazinājusies izpratne un arī zināšanas par pirts rituāliem un dabas procesiem, kas ir savstarpēji cieši saistīti. Festivāla ietvaros notiek izglītojušas lekcijas dažādās tēmās. Ja būtu raskazot dļa načinājušiek, dļa novičkov. Iesācējiem es stāstīšu pašu pirtniecības pamatu. Kāda ir pareize pirts, kāda ir labāka veselība. Tāpat par tēlēno pēršanos krievu pirtī. Es pieļauju, ka tiklīdz Dievs radīja cilvēku, un viņš radīja arī pirti. Agrāk jau nebija sanatorijas slimnīca, atpūtas māju, nekā tāda nebija. Pirtī dzemdēja, pirtī ārstējās un nodarbojās ar dziedniecību. Uzlaboja veselību. Es pamazām centos pieķerties šādiem tādiem momentiņiem klāt, jo principā jau pirts apmācība notiek gadu un divus gadus notiek, tā kā mēs varējām pieķert tikai cilvēkiem interesējošos fragmentiņus. Pirts ir jābauda. Pirts nav sacensības, pirtī nesacenšās spēkos, nesacenšās pārējā. Pirts ir ķermeņa atpūta un atveseļošana no tām lietām, kas ir sakrājušās. Pirts festivālā Ozola pēriens iespējams ne tikai iegūt jaunas zināšanas, bet arī baudīt pirts priekus gan pirts meisteru un citu speciālistu vadībā, gan arī individuāli. Ilze Kišķenko, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.